pareizi izvēle. Tā ir pieredze un nemaldīga intuīcija. Es ņemu strīpainās. Zaļajām ir smuki papīrīši. Halo, halo, man tās. Un kādas dies ir tās melnās? Ar toksisku zapti. Zelta ir ar mandelēm. Mainamies. Negribi mainīt sarunu kārtas zelta ziltiņu sakumu kompleksu saņemt par brīvu. Nāc un izmanto izdevīgos tarifus un bonusus lielākajā sarunu tīklā. Būs par ko parunāt.